Jaunpiebalgas kultūras centrā mērīšana ierodas Zārtiņa Marija Elga, kur tūlīt svinēs 99. dzimšanas dienu. Izrādās viņa 1936. Gadā piedalījās pirmajā piebaldzēna mērīšanas procesā. Es kaut vienu bildi tā kā jūtu, ka tur bija stādie riekas visu ģimeni bildēju. Un... Tas, kad uztraucies, nekā... Nezināja, kas tur dotiek, kas nedotiek. Šajās dienās pētījumā piedalījušies pa 4 cilvēku līdzīgs mērījums sniedz pirms 90 gadiem. Arī citi, kur ieradās pie pētniekiem, atzīst. Šāda ekskluzīva iespēja nedrīkst laist garām. Man ļoti, ļoti liela interese, kā tas šodien notiks. Un es saprotu arī, ka mani senči ir mērījušies, jo mēs dzīvojam Piebalgā jau paudžu paudzēs, daudzās paudžu paudzēs. Ja tu esi Piebalgā, tad tas vienkārši ir jāizdara. Un tā kā arī man saknes nāk no šajienes, tad citu variantu nebija. Pētījuma veicēja stāsta, ka jūlijā Vecpiebalgā uz mērīšanu atnākuši vairāk nekā 300 cilvēku un ir ļoti pateicīgi un priecīgi par lielo interesi. Viņiem ir labi izpratni par saviem ciltskokiem, un viņi daudz zina, ka viņu senči ir piedalījušies iepriekšējo antropoloģiskajā pētījumā, un viņi ir interesējušies par to, kādi dati toreiz bija. Studenti, kur arī piedalās šajā pētījumā, atzīst, ka tā ir unikāla iespēja darbojoties praktiski un iegūt dažādas zināšanas. Cilvēks mēra, viņu augums ir gandrīz tas pats, ka ja viņi izplastu rokas pilnā platumā, tad šiem izmēriem jābūt ir vienādiem, bet piebaldzēniem ir tas, ka viņiem rokas izplašot, viņiem ir lielāks kā metros sanāk mērot milimetros un centimetros, ka šis garums ir lielāks un tas, man liekas, ir interesanti, ka iespējams varbūt viņi ir strādīgi, darbīgi ļaudis. Datus arī ar 3D tehnoloģijām Piebalgā vāks līdz vienam tam augstam cerot sagaidīt kopā 500 dalībniekus. Tad tos ievadīs, analizēs un plāni ir lieli. Tagad ir digitalizēts 4 reģioni. Tas ir Piebalga, tāda Vidzemes Jūrmala, Bauskas apriņķis un Kurzemē viens reģions. Nu, tātad, protams, pirmais būtu tā kā šos četrus arī atkārtot, un mums parādītos iespēja ne tikai salīdzināt šīs gadsimta pārmaiņas, nu, tādā 90 gadu vai bišķopta vairāk gadu griezumā, bet arī parādītos iespējas analizēt pārmaiņas starp dažādiem Latvijas reģioniem. Kad būs gaidām pirmie zinātniskie secinājumi, nav vēl zināms. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.